es pati arī esmu dzimusi Rīgā. Esmu beigusi Valsts Mākslas akadēmiju, mācījusies filozofijas maģistrantūrā un pedagoģijas maģistrantūrā un strādājusi par skolotāju, lektoru un pūciņu vadītāju. Esmu bijusi arī savā laikā žurnāliste, rakstīju par izstādēm un mākslas. Sarkans, tas arī sarkans, lietošas saules lāzers dedzina tieši sirdī. Zibenīgi gaismas šautra atdodas un apārsnī grimst. Paliek melnajā apziņas caurumā. Pazūd viss, arī esme un miesas vēlīgums. Gars pārkarsis, domas zīpsnis pirms aizmigšanas debesīs. Varbūt iedomīgi, iespējams bezdomīgi. Daudzdomīgi, daudz nozīmīgi, šajās reālijās mirklis ietriecas visumā, kopā ar izjūtām mulsinošām. Tas mans pirmais instrumentālais bija, un es pat kaut kā sadūšojos to uzrakstīt notīs. Un katrai notī bija ar sarkanu krāsolu pierakstīts Es citu nevēlos, pie senču kapiem apstājos, pie krustā zvēru pakaros. Te manā apsolītā zeme, te manā apsolītā Es esmu hobija fotogrāfa un dziedu. Tad, kad pirmoreiz atgriezos no ārzemēm, dziedāju šeit skaisto zilo mākonīšu meiteņu ansamblī pie Jāņa Rencēnos, jo esmu vispār dzimusi rencēniete. Manas saknes nāk no šīs puses. Vectētiņš un vecvecmāmiņa ir dzimuši Bauņos, vecā mamma Masalacā. Tētis ir Vainažu puses, bet es esmu rencēniete. Beigusi tur skolu, pēc tam medskolā skolojusies. Tagad arī strādāju aprūpas un medicīnas jomā, tā kā katram savas saknes ir hobijs, mīlestība, kura pavasarī skrien, un arī katram sava laime, ar kuru vētras krastus jāizbrien. Mums vasaras ar peoniju smagām galvām, un rudeni, kur miķelīši zied. Un ziemas debes balkās, kur saimas zied, mīlestība dzied. Tur rudens dzērbu klaigas sargā, tur mūsu mīlestība zied, tur saule debes zilā jumā staigā. Tur esi tu, un tava pasaule, tur pasargāta zied. Un pēdējais, ko es vēl gribu pateikt, kaut kas jau te vēl ir, bet pietiks, jādod arī citiem runāt. Katra diena mūsu dzīvē sāks ar kādu mērķi. Citam tas ir ceļš, citam kalns, citam varbūt tramplīns. Paraudzīsimies apkārt, varbūt kādam varam palīdzēt ieraudzīt šo mērķi. Un neaizmirsīsim sevi, savus sapņus un nodomus. Un neaizmirsīsim, ka mūsu krūtīs puks silta sirds, lai mums kopā viss izdodas. Paldies!